Thank you.
Ludvigu Maci. Šodien mums dievkalpojumā no Jēkaba katedrālas pievienojas Radio Marija klausītāji. Mūsu vidū arī Radio Marija direktors, priesteris Pēteris, kas mūs uzrunās dievkalpojumā beigās par īpašu akciju savu radio klausītājiem. Šodien Dieva vārds mums atgādina, ka mēs visi esam Dieva vīna dārs. Mēs visi esam nodarbināti ar kaut ko svarīgi, ka mēs nestu augļus, pie tam labus, patīkamus, garšīgus un noderīgus sev un citiem. Un tagad ar ūdens svētīšanu arī mēs atgādinām mūsu kristīgu žēlstības, tad tie ir arī mūsu garīgie augļi, kuram vajadzētu izpausties visās mūsu dzīvē. Lūksim Kungu mūsu Dievu, lai viņš svētī šo ūdeni, ko mēs lietojam mūsu kristīgas pieviņai, lai Dievs mūs garīgi atjauno, ka mēs paliktu uzticīgi svētajam garam, ko esam saņēmuši kristībā. Visvarenais mūžīgais Dievs, tu esi līdzis, lai ūdens uzturētu dzīvību, kalpotu dzīvībai un būtu līdzeklis arī dvēseli svētarīšanai un pestīšanai. Mēs tevi lūdzam, svētī šo ūdeni mūsu gaidēju un stiprinājumu, atjauno mūsu savu žēlstību un pasargātu ļaunu mūsu dvēseli un miesu, lai mēs varētu ar tīrām sirdīm nākt pie tevis un nopelnīt mūžīgo dzīvi tavā valstībā, savu Jēzu Kristu mūsu Kungu. Amen.
Lasījums no svētā apustuļa Pāvila vēstures filipiešiem. Brāli, neraizieties ne par ko, bet visās vietās savas vajadzības dariet zināmas Dievam, lūkšanā un pateicības pilnos lūgumos. Un Dieva miers, kas pārspēj katru saprašanu, pasargās jūsu sirdis un jūsu prātus Kristu Jēzu. Un beidzot, brāļi, visu, kas jums ir patīs, kas ir godājums, kas taisnīgs, kas tīrs, kas patīkams, kam ir labas laba, un kas vien ir tikumīgs, un kas vien slavējams, to paturiet prātā. Un dariet to, ko jūs iemācījāties un staņējāt, un dzirdējāt un redzējāt pie manis. Un miera Dievs būs ar jums. Tie ir svēto rakstu. Akmens, ko nav darīt akmeta, tas ir kļuvis par stūra.
gribu izdarīt mums, un tas ir brīnums mūsu acīs. Tādēļ es jums saku, ka Dieva valstība no jums tiks atņemta un atdota tautai, kas nes tās augļus. Kāpēc neizmantot to saudīgi,
vardarbīgi. Un kā Pāvils noteikti teikt, ja ir otrajā lasījumā nepārdomāti vai pat muļķīgi. Ar nogalināšanu, ar vardarbību, ar slepkavību. Apbrīvoties it kā no sāzekšiem, no konkurenti, no mantinieki. Tad nevis ir šī brālība, universālā brālība, par kuru runā pāvests. Nevis ir brāļu un māsu attiecības, nevis ir ģimenes rūs, bet lūdzu ir šis naids un slepkavība. Un kā dzirdam šajā līdzībā, evaņģēlijā arī slepkavība notiek. Nogalināti kalpi, var teikt, vecajā derībā sūtītie pravieši un beigu beigās dēls, kas ir Jēzus Kristus. Arī tie, kā nu tika nogalināts. Un tā doma bija, mēs atbrīvosimies un mums būs labāk. Bet beigu beigās labāk nekļuva. Labāk nekļuva, jo tas viss bija darīts lietdomīgi. Nebija iespējams arī pēc tās kontraktu vai vienošanās loģikas, ka tie strādnieki varētu pārņemt īpašumā to vīna dārzu. Lai ko cilvēks mēģinātu darīt, arī mūsu dienas savā varbūt iedomībā, pašaisnībā, un iedomotā gudrībā, bet nekad cilvēks nevarēs ieņemt, nez, var teikt, pravietisko vai apustulisko pilnvaru, harizmas, nez vēl jau vairāk Dieva vietu. Kad cilvēks mēģina ieņemt Dieva vietu, iestājas milzīga traģēdija. Jo tad cilvēks kļūst par īstenībā tirānu un vardarbību vēl vairāk pieaug. Lūk, tā kalpi arī mēģina pārņemt to īpašu, to vīnu tarzu savā īpašumā. Un lūk, paši beigu beigās cieši saldējums. Tātad esam liecinieki, kā tiek pārkārta sociālā taisnība. Nicinājums vai nevērība pret saimnieka pavēlu strādāt, tur, kur tas ir nolikts izvēršas nicinājumā par pašu saimnieku. Ne tikai viņi nepaklausa Dieva paušiem šiem kalpi, bet beigu beigās arī noraida to, ko Dievs viņam sūta kā atgādinājumu. Dari labu, neaizmirsi, kas cilvēki esi. Neaizmirsi, ka tu esi strādnieks vai saimnieks. Tālūk evaņģēlijs tiek izvērtē mūsu domas un darbus. Savā ziņā iet runa par Jēzu, par viņa ciešanu, par viņa nāvi, par krusta uzvērtumu, vai mēs teiktu krusta gudrību, kā Pāvils vācē, kas pasaules priekšā ir muļķība. Lūk, tieši pateicoties tam, ka Jēzus tika atrasts, viņš kļuva, ka šis saules tikai taisnos par noraidītu akmeni, kļuva par stūrakmeni, Jēzus kļuva par pamatu, par atjaunotāju. Protams, tas ir augšām celšanās gaismā. Jēzus, kurš ir dzīves mūsu vidū, kaut arī viņš fiziski mira vai tika nogalināts. Tātad atcerēsimies to, ka mums katram ir savi pienākumi un vislabāk, kā mēs varētu varbūt to savu attieksmi uzlabot, ir pārlasīt otrā lasījuma vārdus, kur patiešām arī noderētu tiem kalpiem, kas strādāja vīna dārzā, noderēja
dzīvot mierā, dzīvot taisnībā un pieņemt jebko labu, kas ir mūsu pieredzē. Pieņemiet, kā teiks, visu, kas ir patiesi, godājums, taisnīgs, tīrs, patīkams, kam laba slava, kas tikumīgs, kas slavējums, paturiet prātā. Atjaunieties savā prātā, lai varētu padzīt visas skaudīgās un nenovīdīgas domas. Tālūk, tas ir tas brālis mums. Tā ir tā mierīgā sacīme, uz kuru šodien arī rosina mūsu Dieva vārds. Un arī Dieva vārds aicina mums savā ziņā respektēt savu un citu identitāti. Arī pieņemt atšķirības, kādas ir mūsu vidū. Tā kā mēs dzirdam šiem kalpiem, bija grūti pieņemt, ka nav dēks, kas ir mantinieks. Viņiem grūti bija tos atzīt un pieņemt. Bet mums ir nepieciešams uzturēt sevi šo mūsu cilvēcības attīstības iespēju. Un arī to, ka nevis slepkavību, bet dialogs ir tas ceļš uz patiesību, kad tas notiek pacietīgi, pārveidojot sansensību par sadarbību. Mēs esam aicināti, kā Pāvests Francisks atgādina, uz dialogu un sadarbību. Un arī uz to vispārējo brālību, kur mēs esam vienoti ar visu radību. Ar visām dzīvojām būtnēm, kuras tāpat katra savā veidā, katra savā ierobežotībā slavē Dievu, atdod godu Dievam. Katra būtne ar to, kas šī būtne ir. Un kā tā pastāv, un kā tā attīstās. Tā kā apzināsimies šodien Svētā Franciska dienā arī, kad mēs pieminam šo mūsu arī svēto, izcilo svēto, arī ekoloģijas aizpilni, tad mēs patiešām esam vienot ar visu radību. Īstenībā šis vīna dārs ir visa radība, tā ir visa pasaule, kurā mēs dzīvojam. Lai gan, protams, varētu runāt, ka tiešā nozīmē tā būtu baznīca, tā būtu draudze, bet tā kā tie dzīvi cilvēki, tā kā tā ir Dieva žēlastība, kas darbos mūsos, tad mums nav tik viegli, un mēs pat nedrīkstam vilkt robežas. Nedrīkstam vilkt robežas sevišķi no cilvēciskās puses, kur tad tā Kristus lieldienu žēlastība dodās un kur tā izbeidzās. Mums cilvēkiem tas nav dots noteikti šīs iekšējās atjaunojošās, dziedinošās žēlastības robežas. Tā kā, lai Dievs palīdz mums visiem strādāt ar to atvērtību, ka viss labais, ko Dievs mums dots savā apredzībā, tas viss nāk par labu, kā mums, kā šī vīna dārza, kas arī tiek kopus atjaunots, protams, arī dažkārt. Tas jāizravē, tas varbūt liekais, bet tas ir domāts, lai varētu būt jauna atjaunotne mūsu kristīgā dzīvē. Tā kā, lai Dievs mūs palīdz arī šajā oktobra mēnesī sevišķi lūgt rožu kroni, lai Dieva Māte arī palīdz mums šajā veidā būt par to Dievam patīkamo gan vīna dārzu, gan arī šo augli, kā Marija bija, tā tas augli, žēlastību auglis, un es tā Jēzus mums kā augli, savas miesas augli, tā mēs katrs varam būt par šo augli. Šis auglis, kas nes Dievam, godumu slavu darīja pasaulē patiesu atjaunotni. Apliecināsim mūsu ticību.
Es ticu uz vienu Dievu. Kas vēl viens ir stundām, mēs tevi lūdzam.
Viens pasīcā priekumē plasas, un ir vecākās kādzes atvalas. Mēs tevi lūkūstām. Thank you.
Lūdzieties, brāļi un māsas, lai Dievs visvarenākais Tēvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Jo tas ir man jaunās un mūžīgās.
piedzimšanu, garā nāvi un augšanu celšanos. Mēs upuriem Tev, Kungs, šo dzīvības maizi un pestīšanas rīķē un pateicamies, ka mums esi dāvis stāvēt Tavā priekšā un Tev kalpot. Mēs pazemīgi lūdzam, lai Svētais Gars vieno mums visus, kas pieņemsim Kristus, miesu un asinis. Un izlīgumas zīmē.
Visvarenais Dievs, darbais svētā komunija stiprina mūsu garīgo dzīvi, ka mēs ļoti atbilīdzīgāki Kristu, ko šeit sakramentā pieņemam, kas dzīvo un valda mūžu mūžos. Tā ir tāda akcija,
mēģinājumus, kuriem ir bijusi to brīdi frekvences Rīgā, Lietuvā, krāsā, arī rīkot studiju. Pateicoties daudzām valstīm, kurām, piemēram, Ukrainā tajā laikā bija sācies karš, un izskatoties uz to, viņi ja nav iesaistījušies šajā akcijā, lai arī mums būtu rādījumi arī šiem Latvijā. Lūk, un kaut arī mums paši ir maz, kaut arī mēs paši, visi tā kā grāpi nosacam tās ikdienas izmaksas, tomēr mēs esam aicinājumi dalīties ar visu to, ko mēs paši iegūstam savu rādījumu arī starpniecību ar kristiešiem šobrīd ir, kā mēs esam iepriekš atbalstījuši Baltkrievijas, Slovākijas, Armēnijas rādījumu arī šobrīd, kad mēs esam izvērtējušies Irākas, viņiem jau divus gadus rādījumu arī skan, bet šogad viņiem ir bijusi iespēja tie divām jaunām frekvencēm lielās pilsētās, kur ir diezgan daudz kristiešu arī, tad viņiem ir nepieciešams vēl papildus aprīkojums, arī papildus komandas, kas esam darbojušajās pilsētās, lai aizsniegtu visus tos kristiešus, kuriem ir iespēja klausīties rādījumu arī šobrīd ir ārkārtīgi ļoti sarežģīta ekonomiskā situācija cilvēkiem. Pastāstīju viens par rādījumu arī pārstāvjiem, reizēm cilvēki karīgu zālu 3-4 mēnešus. Viņi paši nedrūst, ka ikdienās savu rādījumu arī, viņiem būtu nepieciešams, jo vajadzīgs, ka mēs varam palīdzēt viņu. Tā kā liels paldies visiem tiem, kuri atbalsta rādījumu arī līdz šim šeit Latvijā, un es aicinu, ka arī, ja jūs jau esat rādījumu arī klausītāji, kad iesaistīties šajās dienās skaitā, piesaunot uz ēdru, tālu numuru arī aizsūtot kādu īsiņu, pastāstot to, ko jūs esat piedzīvojuši ar šo rādījumu, kādus dievu ir darbus, jūs esat piedzīvojuši savā dzīvē, ka jūs esat palīdzējis saukt jūsu ticībā vai pilnē pēc lūkšanu dzīvi. Savukārt, ka tie, kas varbūt neklausās rādījumu arī dienā dzirdot jūsu liecību, var tik iedvesmoti paši klausīties un novērtēt to, kāda tā dāvana mums ir tiešās. Mūs puses tad arī atbalstīt to, lai šādi iespēja būtu arī tie, kas ir šodien ierādā. Nākamā gada droši vien atbalstīsim kādu citu valsti. Tā kā liels jums paldies, kuriem ir iespēja veltīt laiku lūkšanai, veltīt laiku, veltīt visus savus līdzekļus, lai atbalstītu Irākas rādījumu. Aicinu jūs to arī atsaukt pie šiem aicinājumiem un noteikti arī padalīties ar to, kā Dievs darbojas jūsu dzīvē, lai tas iedvesmo arī citus saskatīt, ka Dievs nav tālu, kur viņš ir šeit mūsu vidū, lai kur mēs atrastamies baznīcā, mājās, darbā, atpūtā. Mēs visi varam piedzīt, ka viņam nāk. Paldies jums!
kas ar tevi svētā garīgā, dzīvo un valda mūžu mūžu. Visi mīļais Jēzus cilvēces svētītāji, raugies uz mums, kas dziļā pazemībā nometušies tavā priekšā. Bet lai mēs būtu ar vien ciešāk saistīti ar Tevi, tad redzi, katrs no mums šodien labprātīgi veltīs sevi Tavai vissvētajai sirdī. Daudzi Tevi diemžēl nekad nav pazinuši, daudzi ir Tavus baušus palicinājuši un Tevi no sevis atstumuši. Apžēlojies par viņiem visiem vislabais Jēzu un velc visus pie savas vissvētās sirds. Kungs, esi karalis ne tikai tiem ticīgajiem, kas nekad nav no tevis atkāpušies, bet arī pazudušajiem dēliem, kas tevi ir atstājuši. Esi karalis arī tiem, kas maldu mācību samulcināt, lai ir šķelšanos no tevis satelīt. Sauc jūs atpakaļ drošajā patiesības ostā un ticības vienībā, lai drīzumā būtu viens ganāmpūks un viens gals. Tāvā kungs savai baznīcai droši brīvību un labklājību, dot visām tautām kārtību un mieru, liec, lai no vienas pasaules malas līdz otrais skatētu viens un tas pats sauciens. Pretty soft.
Thank you.